Čau! Esam Dogmalē. Šis būs apkopojums pēc darba. Iepriekšējās reizes vidaks es pielikšu pēc šitā dubļa. Čau! Man jau iznāca kaut kāds tā kā lukturs laikam bijis. Vat. Tur kaut kāds musars aiziet. Un te ir jau kaut kas interesants. Gamaņi. Vēl etiķeta. Štāda man nav. Bet tur jā, tur ritīgi dziļi. Šitā. Ar detektoru nevar dzirdēt šādas. Tur pa virs vēl bija pāris dzelži. Un ot. Nu jā, cik ir jau. Nu vēl kāds stundu maksimums. Vēl viena pudela kaut kāda. Ai. Bijusi pareizā. Bāc. Šito vajadzēja būt veselai. Jā. Vēl kaut kāds pribumbas. Bet tā nav punča. Man tas mums tā liekas. Izraksim. Tā nu nāk ārā. O! Kas tas ir? Kāds fanāriks atkal. Šits labs. Svecīt varēs iekārt dārzā. Nāves salu apgaismojas varbūt savā laikā. Nē, nu. Neteikšu, ka slikti. Varbūt no šitā paša bija daļa. Bet šodien ir jau šī tāda pudelīta. Tā un Alisei tagad kaut kas tāds ir. Kas tas ir? Svečturis. Jā. Svečturis. Šitas pat jā ir lietojums uzreiz, jā. Šitas kaut kāds gaismas bunkurs ir. Te iepriekšējā reizē bija tā laterna. Te jau, protams, es 100 reizes esmu bijis. Bet, nu, mēs tā tagad rokam tādus, var teikt, uz dūlo. Tā, nu ir musariņš pirmais. Es tā domāju, ka tas ir musars. Jā, nu līdus aplīsusi. Man tas pat liekas, jā. Oi, varēja būt vesela. Viņa prodajotsa. Es jau sākumā cerēju, ka ir normāli. Nu labi. Cerams, ka tā ir pirmā, nevis pēdējā. Ir arī tādi momenti. Bet nu tas nesaplies. Šitas būtu ļoti skaists. Pelnu trauciņš laikam bijis. Nu jā. Tā nu vēl viena pudela, bet man liekas, viņa sačakrāt arī. Nu jā. Šitā drīkstā būt sačakrāt. O! Tāda maziņa, man liekas, man pat nav tik maza. Protams, gals bišķi norauts. Bet nu. Skaitās. Kaut kas te izskat. Kas ir tās? Un tas ir tas rezistors. Tas ir sūds. Tur vēl pudela izskat. Šitā laikam ir ūdens pudela. Tā ir to bakalītu korķi. Jā. Nē, nu vismaz. Šitādu pat es paņemšu. Korķis gan nav. Minerālka, jā. Baltie stīkli vēl. Bet, nu, tie ir bumžatskie šķīvi. Tie nav ar dzelzs krustiem. Nu, varbūt kaut kas tur sākas nākt beidzot. Tā vēl viena pudela. Tur. Es izdarīšu tā, lai dzird. Izraksim ārā.
Paprovēsim. Es biju domājis, tur musarka vairs neiet, bet... Pagai. Uzmini, ko es atradu. Tadā! Es tikmēr atradu šādu. Perfekto. Parstā. Alus pudela. Bet bez uzrakstiem. Stulbi. Bieži uz viņām ir. Tad gan jau skoti ir bijis. Bet, nu, kur bija, tur vairs nav. Bet, nu, rādīties labs. Bomžātskās te ir maz. Nu, lai nav vispār. Tā, viena pudela. Šitā gan reizēm skarāt garā. Bet varbūt es kļūdīšos atkal. Es nekļūdos šoreiz. Tur ir puķīti. Kas tur ir? Puķītis tā var ielikt viņā. Jā. Alsai. Kur fļaga? Tas pat ne fļaga, tas kaut kāds balons bijis ir. Es tev arī atradu gabalu no viņas. Nu labi. Tas ir leģendārais balons. Diezgan vesela daļa no viņa vēl ir. Parasti viņš ir ļoti smalki sasmalcināts. Tā, kaut kāda laikam viena pudele. Sapist būs. Nu jā. Tā, nezinu, vai redz, bet te ir. Laikam nebūs. Jā, nav. Nu. Gan jau vēl kāda būs vesela. Alisa ir drāts ar pudeli. Alisa ir ieslēdz gaismu savā istabā. Man gaisma nav pie rokas, es nevaru ieslēgt. Jāieliek kājos. Es jau nesalauz. Tad jau tur uz dziļumu vēl varbūt iet izstās. Tā, nu. Klus. Viņai klāt netiek. Es jau neredzu, ka viņa ir šeit kaut kur. Tur vēl kaut kas ir. Jā, nu, ot, uz manu pusi. Cerams, ka es tikšu klāt. Bet neesam bez uzrakstiem. Ir laikam jāmet miers. Ir jau patams bišķiņ. Es izvaru kaifānu. Laikam šīs dienas rezumē ir šitās divas labās un pelntrauks. Jā. Bet mēs te vēl atgriezīsimies. Uzmetīsim kaut kādu zāru virsū, lai neredzās. Jā. Ir jauna diena. Nu, to bišķi jauns vakars ir. Diena vairs nav, ir jau atkal vakars. Pēc darba mēs esam ieradušies šo musarku. Nu, iemēģināsim laimes spēli. Teorija ir, ka muška tur aiziet. Jo tajā galā es kaut kad sen raku. Tur bija līdzīgs sortiments, vismaz pa virsām. Un jā, man ir updētiņš. HF2. Jā, nu it kā vēl gļukains esot, tas sanās paprovēs. Tev bišķi iemēģināt šodien musarkā arī šito brīnumu. Tas spols gan tagad grūti dabūt ir. Visi viņi tā kā odiņi pie viņām ir, kaut gan viņas vēl lāgā nestrādā.
Tur visi sūdzās, bet visiem viņus vajag. Jau vajag tur līdz nu, tādām augstākajām robežām aiziet, tur jau kādas cīņas ir. Bet nu jā, nākamais pievedums būs augustā. Tā kā, bet nu es arī šaubos, ka tur paliks pāri. Tur jau viss pierezervēts ir, es tā vismaz domāju. Tā no mazo spolīti pačandīs milts bišķiņi. Tas ir sāns no pikelhaubas. Tas viņš vienmēr ir no dzels. Nesen viņš čals rakstīja, meklēja. Es nevaru atrast, prasīju visiem racēm, nevienam nebija. Nu, ja tev tādu vajag, droši raksti man, jā. Šito varēs sarunāt. Jā, nu, diemžēl ir tā. Nekā nav. Visu vakar izrakām. Man jau bija tāds šķies brauc, domāju, ka būs kā parasti. Otrā diena aizbrauc un nekā vairs nav. Bet nu nekas, vismaz bija cerība. Braucām ar cerību nelielu. Un tā, nu neko jāmeklē nākamā. Tā, nu tāds vēl diezgan liels signāls. Augsts, bet nu, augšējais. Varbūt kaut kāda stīpa kārtējā, bet nu paraksim. Tā jau viss pēc kārtas, mēs rokam ārā. Tā, neieru, kas tad kam labākais bija šāds. Tas ir no durvīm. Es skatos, ka viņas arī kāds pērk. Mēs agrāk vienmēr pie kokiem atstājām uz metalam kādu. Tā kā man šie sāk ņemt ir parasti kā kāds, nezinu, 10 gabals. Ieliek lotā un skatos, ka tas ir normāli, vienmēr kāds nopērk. Tas arī viss. Sausais atlikums ir tāds. Nu, tas, ko mēs paņēmām. Tad, nu, sāksim, nezinu, ar pudelēm. Es te tīrot šito alus pudeli. Pamanīju, ka te ir tas marķējums. Varēs saredzēt, nevarēs. Un tur ir DRGM. Tas ir vācu gan pirmā, gan otrā pasaules kara perioda. Un arī, man liekas, ka iepriekš marķējums, tas ir Deutsches Reichs. Kaut kāds, nu, kaut kāds patents, laikam, kaut kas tāds. Kaut kāds modelis. Un tur pa malām ir kaut kāda, laikam, adrese, es nezinu, laikam domāt ir. Un kaut kas tāds, bet nu vairāk arī nekā te viņai nav. Vot tā, bet tāda baigi biezā stikla. Tāda, nu, diezgan viņa jā, bieza ir. Tā ir šitā ir ūdens pudele, minerāla ūdens pudele. Te skrūvējamies korķis bijis. Nu, es jau biju pielicis, bet pielikšu šoreiz. Kaut kā tā viņa izstās, jā. Nu, domāju, varbūt arī to korķi ielikt kaut kur mājās ir, bet es esmu līdz citos video, tā kā nedomāju šoreiz, ka ir jēga. Tā, nu, nākamais. Šitā ir etiķa pudele. Tāda baigas mukā. Es nebiju tādu iepriekš redzējis. Viņai vēl tur tāds gļuks ir. Ot, pilnībā veseli, jā. Šito pat varbūt nelikšu pie neinteresantajām. Šitās gan iespēja. Nu, šitā varbūt es vēl padomāšu, bet šitās viņas, nu, iest pie tādām neinteresantajām pudelēm. Tad, jā, interesantais bija šis. Tas F-Gaman. Es pudeli pašu, protams, neatradu, bet F-Gaman ir bijis Gamaņ. Ir restorāns Rīgā 20. gadsimta sākumā. Un gan jau, ka no turienes tā ir pielikšu tevot, kā izties reklāmiņa no Gamaņa restorāna. Gan jau Fricis bija aizgājis pusdienas paēdis restorānā Rīgā. Paņēmis līdzi par piemiņu pudelīti. Nezinu, kas tur iekšā. Moš kaut kādu mērci. Es nezinu, moš šņaps. Bet šņaps diez vai. Gan jau kaut kādu mērci. Nu jā. Tad šitā mazā jāgarmēstra pudelīte. Nu gan jau tā medicīna. Bet, nu jā, viņā gan kasjaks ir. Tā bišķi nolausta. Šito pat izstās, ka ir svaigs. Ka ir, mēs esam pie vainas, jā. Nu, es gan jau. Nu jā, tad ir pelntrauks. Nu, es gan viņu, protams, neesmu salīmējis. Es viņu tikko nomazgāju, bet viņš tā forši zaigo, ja ieskatās. Viņam tāds, tā kā bega atblāzma tāda ir. Nezinu, no kāda materiāla viņš ir. Kaut kāds tāds dīvains tas stikls te.
Bet viņi noteikti varētu salīmēt, jā. Marķējumi gan tur nekāda nav, jā. Bet vienīgais tas, ko es pamanīju, viņam te tās malas tādas ļoti tādas robainas. Tādas, nu, old school, vecmodīgas, jā. Bet šito mēs varētu arī, nu, visticamāk mēs viņu salīmēsim. Viņš te varētu pašā manā lapenē varētu stāvēt. Tikai es nezinu, viņš ziemā varbūt atnāks vaļā. Tā, nu, un Alises atradums ir, jā, Alisē šoreiz ir mazāk paveicies, jā, bet, nu, kompensējam citas reizes. Šitas svečturs, jā, šitas ir svečturs. Tāds ir kaut kādiem tādiem rakstiņiem. Nu, jā. Nu, jā, tad vēl ir šis, un šitā ir marķējumi. Te kaut kāds dubult V, nu, kaut kāds Vilhelms, tā kā Seipel Botshum. Pēc šitā uzraksta, principā, es arī atradu internetā šito lukturi. Tas bija skarbīt luktursi. Nu jā, tur tā otra daļa, iespējams, tā bija tā, ko es tur izsēdu ārā. Un kas pie mums bet, nu, viņš bija sapūst, tur jau nebija ko ņemt no viņa. Tas āķīts vēl tāds ļoti tipisks ir vācu mantām. Ot tā, bet idejiski šeit tur ielikt apakšā kaut kādu tā kā grīdiņu un ielikt šito pašu sveču tur iekšā. Būs pilna mēroga romantika tur, kur šis stāvēs. Tā kā tā, nu tas arī viss šai reizē. Bijām arī jūrmalā, bet, diemžēl, man nav ekipējums normāls, lai es varētu filmēt naktī. Man tas lukturs riktīgi raustās uz to GoPro, jo tāpat pēc sūda naktī izstās. Bet tas lukturs vēl raustās. Nu, tur beigās tas video, es nezinu, es izlēmu nepublicēt. Viņš ir diezgan tāds kaitinošs, bet, nu, mēģināsim vēl kaut kad aizbraukt. Tagad ir tā HF2 polīte. Un var jau būt kaut kādu brīnumu tur nāks ārā. Nu, toreiz gan neiznāca, jā, toreiz mēs knapi atcitām pāris, nu, mēs principā visas saliņas neatcitām, jā, tā ir, kur nu vēl par benzīnu, jā. Atcitām jūrmalas iebraukšanu, un atcitām varbūt, jā, kādas 3 saliņas. Un, nu, bija visi kaut kāds sūdiņi, bet, nu, nekas no cēlmetāla. Tā kā tā, nu, labi, tad jau tiekās nākamreiz, kad būs video, un nenoliekiet karot. Davai, čau!